Re, viss ēters ir te. Tas ir tas buklets, un šeit ir tā albuma iekšpuse, un te ir aizmugurīte. Albums Latvian Reflections violniecei Aijai Rēķei ir lielais gandarījums, kad daudzos gados izspēlētie latviešu komponistu Jāņa Mediņa, Lucijas Garūts, Telavals Čēnī un vēl citu kopumā 8 komponistu opusi nuskaņ celiņā iegūši viņas interpretāciju. Mans mīļākais skandarbs ir Jāņa Mediņa prelūdija, pats pirmais. Nu, viņš ir tik skaists, un man arī ir video ierakstīts ar Konstantinu Feinhausu, jo viņš sāks ļoti lēni un tāds sērīgs, bet skumš, bet nav tāds, viņš nav, pavisam sērīgs, bet viņā ir tā kā, tāds emocijas kā drosme. Man gribējās ierakstīt, jo viņš ir tik skaists, es gribētu, lai vairāk cilvēki dzirdētu šo mūziku un arī atskaņotu. Arī pašas Aijas skaņdarbs būs albumā. Ieskanēsies viņas balsts. Viņai komponists Jānis Pūrietis sarakstīs savu pēdējo skaņdarbu – rītausma, violei un flautai. Viņš bija ļoti gaišs cilvēks, un viņa mūzika ir ļoti poētiska un tautiska, un manuprāt, viņš bija sapņotāk. Bet arī ļoti labs pedagogs. Un mums bija sarunas ar viņu caur e-pastu, bet pēc tam arī caur Skype. Un jā, es domāju, viņš manī kaut ko sadzirdēja, un tāpēc viņš arī gribēja, lai es atskaņoju un ierakstu viņu mūziku. Tieši ierakstu kompānija Amerikā Spice Classics rosināja Aiju debijas albumā Latvian Reflections vai tulkojumā Latvijas sajūtas iekļaut latviešu autoru darbus, jo tā visspilgtāk atklājas violnietes talants. Aija beigusi Bostonas universitātes maģistra programmu violē. Bostona ir viņas mājas, un tur viņa māca arī jaunos violniekus. Pats svarīgākais man ir tas, kā es atstāju iespaidu pasaulē, un tas nav saistīts ar kvantitāti, bet tas ir saistīts ar kvalitāti. Tātad šobrīd, tāpēc, ka ir pandēmijas apstākļi, es esmu pārorientējusies tieši uz pedagoģiju un uz ierakstiem. Lai gan koncerti notiek šobrīd, tie ir ierobežotā daudzumā, bet nav jāskumst, jo tas laiks, to mēs varam tad vienkārši veltīt lietām, ko mēs varam šobrīd darīt. Aijas Rēķes debijas albums Latvian Reflections klausāms dažādās mūzikas straumēšanas vietnēs. Ilze Strenga, Latvijas televīzija.